Bestro Soil – augsnē esošās slimības praktiskā informācija. Sveiki, mans vārds ir Migels. Es esmu augu patologs. Tas nozīmē, ka es pētu augu slimības. Šajā Best for Soil video jūs atradīsiet skaidrojumus par to, kādi ir augsnē esošo slimību izraisītāji, kā tos atpazīt un kāpēc tie ir svarīgi. Augsnē esošo slimību izraisītāji ir augsnē dzīvojošie organismi, kas inficē augu saknes, sakneņus vai sakņu kaklus. Augsnē dzīvojošie ļoti mazie organismi ir daudzveidīgi. Lielākā daļa no tiem ir iesaistīti organisko vielu noardīšanas procesā, veicinot organisko materiālu pārvēršanu minerālvielās un organiskajās vielās, kas ir svarīgi augu barošanai un augsnes veselības uzturēšanai. Lai arī gandrīz visi šie organismi ir labvēlīgi augiem, neliels skaits no tiem var traucēt normālās auga funkcijas, tādējādi izraisot augu slimības. Mikroorganismus, kas izraisa šīs slimības, sauc par augsnes patogēniem, un slimības klasificē kā augsnē esošas slimības. Tā kā organismi, kas izraisa slimības, visu dzīves ciklu vai tā daļu pavada augsnē. Pastāv vairāki vispārēji simptomi, kas parasti ir saistīti ar augsnē esošajām slimībām. Daudzi no simptomiem vispirms parādās uz saknēm vai pamatnes kāta, jo tie ir augu orgāni, kas tieši saskaras ar augsni. Nematodes izraisa sakņu bojājumus vai deformācijas, sēnītes izraisa nekrozes, audupuvi vai vēzi. Daži patogēni tieši ietekmē novāktās ražas kvalitāti, piemēram, burkānu. Citos gadījumos sēnes, iekļūstot saknēs, kolonizē ksilēmas vadaudus, kas izraisa traucētu ūdens un minerālvielu uzņemšanu. Kā rezultātā augam vēlāk parādās dzeltēšanas vai vīšanas simptomi. Karsti un sausti apstākļi pātrina slimības simptomu attīstību. Simptomus var sajaukt ar laistīšanas trūkumu, tāpēc pareiza diagnoze ir būtiska, lai pārliecinātos, ka par simptomiem ir atbildīgs patogēns. Diagnoze ļaus turpmāk efektīvi pārvaldīt augsni. Viena no problēmām, atpazīstot augsnē esošās slimības, ir tā, ka agrīna slimības attīstības stadijā augu virszemes daļas, piemēram lapas vai stublāji, neuzrāda simptomus. Ir arī iespējams, ka auga virszemes daļā simptomi neparādās vispār. Tas var notikt, ja slimības sloks nav pārāk spēcīgs. Tomēr, pat ja nav skaidri atpazīstamu simptomu, slimība var negatīvi ietekmēt augu augšanu un samazināt ražu. Pretstatā slimībām, kas izplatās caur gaisu, kad simptomi ir skaidri redzami un to nozīmē dažkārt tiek pārvērtēta, augsnē izplatīto slimību ietekmi bieži nenovērtē, jo nav skaidri redzamu simptomu. Ja apstākļi ir labvēlīgi augsnē izplatīto slimību attīstībai, var zaudēt visu kultūru, kas audzētājiem ir katastrofāli. Piemēram, verticillium dahlie, augsnes sēne, kas iekļūst saknēs un pēc tam uzņēmīgā auga vaskulārajos audos, izraisa novīšanu un vēlāk visa auga bojaēju. Citas patogēnsēnes, piemēram Coletotrichum codeci, var iznīcināt inficēto augu saknes, kuras pēc tam vairs nespēj uzņemt ūdeni un barības vielas. Tā rezultātā tiks traucēta augu augšana un samazināsies raža. Parazitiskās nematodes arī var izraisīt gan ražas, gan kvalitātes zudumus. Dažas nematodes ir specializētas. Tas nodara kaitējumu tikai vienai kultūrai vai augu dzimtai, piemēram, kartupeļu cistu nematodes, kas inficē tikai kartupeļus. Citas nematožu sugas ir polifāgas. Tas inficē dažādus kultūraugus. Saknes nematodes, piemēram, meloidogīne sugas, pieder šai grupai un rada problēmas daudziem kultūraugiem visā Eiropā. Pakāpeniski atceļot metilbromīdu, kas ir ķīmisks augsnes fumigants ar spēcīgu ietekmi, augsnes sēnēm un nematodēm tiek piešķirta lielāka uzmanība.
Tā kā augsnē esošie patogēni var nodarīt lielus zaudējumus, pirms jaunas kultūra auga sēšanas, liela uzmanība un pūles tiek veltītas iespējami vairāku patogēnu inaktivizācijai un iznīcināšanai augsnē. Lai to panāktu, tiek lietoti ļoti toksiski ķīmiskie fumiganti vai karsts tvaiks. Tomēr augsnes dezinsekcija, izmantojot šīs metodes, ir dārga un kaitīga visiem dzīvajiem organismiem augsnē, ieskaitot labvēlīgos mikroorganismus. Intensīvajā lauksaimniecībā gadu desmitiem pārāk ilgi un nepareizi tikuši izmantoti augsnes dezinsekcijas līdzekļi. Tādējādi samazinot visu veidu dzīvību kultivētajās augsnēs un atstājot lielu negatīvu ietekmi arī uz augsnes dabisko auglību. Augsnes dzīvības un veselības atjaunošana ir iespējama. Vairākas prakses var palīdzēt atjaunot vai uzturēt augsnes auglības līmeni un palīdzēt izvairīties no augsnē pārnēsāto slimību uzliesmojumiem vai mazināt to smagumu. Best for Soil iesaka tādas prakses kā komposta un organisko augsnes ielabotāju lietošanu, sekkultūras un zāļmēslojumus, anaerobo augsnes dezinsekciju un biosolarizāciju, kuras visas ir sagatavotas lietošanai un pielāgošanai.